Ābolu audzētājs pensionārs Valērijs Romānovs kopā ar savu suni Regi apsteigā ābeļdārzu un pārbauda, vai nožogomā nav pamanījies iekļūt kāds zaķis, kurš ziemā ir lielākais kaitnieks saimnieka dārzam. Ziemā darba ir mazāk, tāpēc Valērijs šo laiku pavada domājot par saimniecības modernizāciju. Rakstot projektu un piesaistot Eiropas naudu, Valērijam izdevies izveidot jaunu nožogojumu, kurā pavasarī tiks stādītas ābelītes. Это продолжение тому уже 10 лет одному саду. Šeit būs turpinājums. Tam dārzam ir 10 gadi, viņu vajadzēs atjaunot pēc 5 gadiem. Un kā reiz pēc 5 gadiem šajā dārzā jau būs raža. Zaudētājs es nebūšu. Pensionārs ar ābolu audzēšanu nodarbojas jau vairāk nekā 10 gadus. Viņa prāt šī nodarbe ir perspektīva, jo lai ābolus audzētu, nav nepieciešama tehnika, neliels darba spēks. Передо мной такой опыт печальный. Man ir tāda bēdīga pieredze. Mans vectēvs 80. Gados aizbrauca ciemos pie brāļa uz Ļeņingradu. Padzīvoja mēnesi, viņu vairs nevarēja pazīt. No bezdarbības saslima. Tāpēc jau vairāk kusties, jau vairāk dzīves un spēka. Programmas skolas auglas ietveros izaudzētos ābolus Valērijs piedāvā vietējām mācību iestādēm. Visi āboli, kas šobrīd atrodas glabātuvē, ir paredzēti skolēniem. Pavasarī paplašinot ābeļdārzu, Valērijs piesaistot Eiropas naudu ir paredzējis savu veco šķūnīti pārveidot par plašu un modernu ābolu glabātuvi. Jāteic Viļakas novadā, Valērijs nav vienīgais aktīvais zemnieks, kurš apgūstot Eiropas naudu modernizē savu saimniecību. Dzintars Šmits, rakstot projektu, ir iegādājies jaunu un modernu traktoru. Tas traktors ir iegādāts modernizācijas projekta ietvaros. Ir ņemti savi līdzekļi biekrāt, ir ņemti kredīti papildus. Nu, kā sacīt, arī Eiropas saimnības atbalsts. Tāpat ne jau tikai traktors, ir arī jauna sējmašīna. Zemnieku saimniecības Aldem īpašnieks Dzintars Šmits ar lauksaimniecību nodarbojas jau kopš mazotnes. Sākumā graudaugi audzēti 27 hektāru platībā, taču gadu gaitā saimniecība paplašinājusies un šobrīd apstrādājumā zeme sasniedz jau 150 hektārus. Papildus graudu audzēšanai zemnieks šajā pavasarī nolēmis iegādāties gaļas govis. Paņemta tagad nomā no pašvaldības zeme, kura jau dažus gadus nav bijusi gopta, nu, viņa ir kā piemērota gaļas lielo paudzēšanai, lai varētu nu, perspektīvā arī apsaimniekot arī tās zemes, kuras ir, kā sacīt, kuras tagad ir, kā sacīt, nav koptas un aizaugušas, ja, bet viņas ar lielopu palīdzību tiks attīrītas, nu, jo lielopi tajās platībās iziet, kā sacīt, tās visas grūmatoses un līdz ar to var sākt iekopt graudkopību vairāk paplašināt. Dzintars kopā jau īstenojas 5 Eiropas projektus. Jāteic, tieši Eiropas līdzekļu piesaiste viņam ir palīdzējusi pamazām attīstīt saimniecību. Nav jau vieglas darbs tas lauksaimniekiem, bet, nu, ja strādā, tad visu var panākt. Nav tā, ka, nu, iztikas līdzekļu vienmēr būs. Un kā lauksaimniekam pašiem vēst arī vienmēr būs. Nebūs tā, kā pilsētā, kad dzīvosi. Vienmēr būs maize, vienmēr būs kartupeļas, vienmēr būs gaļa. Nu, un arī naudiņa tiek tāpat jau. Ziemas laikā Dzintars jaunajam traktoram pielicis sniega tīrāmo lāpstu. Ja uzvarēs novada izsludinātajā konkursā, viņš savu pagastu ceļu satīrīs no sniega kupenām.